Blakus! Strādā vairāk uz kameru. Ja viņai vēl par šito jādomā, lai uz kameru strādā. Mēs tieši vārstos tikai. Es sapratu. Ar to viņi man noiet tikai pričam, vien tikai redzēt. Vajadzēja pateikt, kad viņa laidīs, lai viņa smaina. Tāpēc teicu strādā uz kameru. Viņa rukli pamāšu. Piekā sunim priekšā, nu? I love you, you are all moving to soon. Labai! I love you soon. Labai! Labai! Blakus! Blakus! Palūžu mašīnu. Vytaši. Альберт, а вот с кем защиту работает? Со мной. Какие? У него нюанс такой, что он может после первого ответа не Viņš to māli kupiti, ne? Kur tev bija? Nē, nē, nekrētu, tā kā par kodiem bija runa. Ā, par kodiem, jā, labi. Tā. Viņš tā kā izvairījās, lai vairāk medīt. Вот еще вот это облаивание проблема. Облаивание это проблема. Да. Надо ждать, чтобы он перестал. Можно? Ah!
Blakus! Super! Super! Гвоздь программы! Бегом, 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 бегом. Давай, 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 давай. Ай, ты ладно.